Rīgas Dinamo spēles nav vienkārši hokejs starp divām hokeja komandām, ko uz arēnu Rīgu nāk skatīties un atbalstīt līdzjutēji tūkstoši. Rīgas Dinamo spēles ir spēle spēlē arī priekš mūsu lieliskajiem faniem. Hokeja spēle parasti ilgst 3x 20 minūtes, nu tā ir stunda. Nu labi, dažreiz vēl ir papildu laiks, tās ir vēl 5 minūtes. Nu okay. Vēl mēs būtu arī pēcspēles sodmetien, tātad kopā maksimums ap 70 minūtēm lieliskas hokeja spēles. Bet mūsu līdzjutēji piedalās spēlēs, kas ir starp hokeja spēli. Pusotru stundu pirms mača sākuma, 2x 17 minūtes starp pirmo un otro un otro un trešo trešdaļu. Katra reklāmas pauze, katra minūte ir iespēja piedalīties, uzvarēt un arī laimēt. Dažreiz pie mums notiek arī viss neiedomājamākās lietas un dalībnieki saņem viss negaidītākās un vērtīgākās dāvanas. Kā piemēram šo. Daudzo tūkstošu līdzjutēju klātbūtnē savu jā vārdu pie mums ir teikuši daudzi un ļoti cerams, ka vēl pateiks. Šoreiz par uzvaru atrakciju konkursā lielāko balvu viens otram saņēma šis lieliskais pāris. Un vēl viens pāris Latvijā par savu ģimeņas dibināšanas vietu varēs saukt arēnu Rīga. Un liecinieki tam esam bijuši mēs. Turklāt, ja savu apliecinājumu šim notikumam dod arī spēles tiesneši, vai jums vēl ir jautājumi? Spēlē šo spēli, ko mēs saucam par Dinamo Rīga, ar mums arī tu!